And after we have heard today quite a lot of interesting klausījāmies jau neskaitāmas interesantas prezentācijas, daudz interesantu ideju ir izskanējuši šīs konferences gaitā, cerams arī daži jautājumi bija visnotaļ iedvesmojoši un cerams, ka arī radīs jūsos vēl papildus iedvesmu, bet tas tiešām, ko mēs gribējām pārspriest, ir šādu mikrorajonu stāvoklis pēc kara laikā būvēto mikrorajonu stāvoklis Austrum Eiropā, konkrētāk arī Rīgā, un atgriezīsimies atkal pie šī jautājuma, ja tā var teikt, vispārīgajiem aspektiem, jo tiešām tā ir ļoti svarīga mūsu pilsētu daļa, un mēs dzirdējām arī no Igaunijas kolēģiem, kāda ir viņu pieredze, no citu arī valstu pārstāvjiem dzirdējām par to, kā viņi risina ar mikrorajonu attīstību saistītos jautājumus, ņemot vērā to, ka šī apbūve ir tiešām diezgan masveidīga. Un mēs esam būtībā jau izrunājuši tos būtiskākos jautājumus iezīmes, un tagad ir laiks pievērsties, ja tā var teikt, tiem visaptverošajiem jautājumiem, jeb politikai. Kā Rīgā cīnīties ar šo problēmu, kas ir pāraugus jau nopietnas problēmas līmenī. Mums ir nepieciešama politika, stratēģija, rīcības plāns, veids, kā reaģēt. Mums ir ne tikai jāatrod šie te veidi, kā risināt šo problēmu, bet ir nepieciešams arī sākt tiešām strādāt pie šīs problēmas risināšana. Un šai sakarā Rīgas pilsētas arhitekta birojas ir uzaicinājis zinošu, ļoti kompetentu speciālus, ne tikai tādēļ, ka viņi starptautiskā mērogā ir pēdējās 10 gadus ļoti aktīvi strādājis pie šiem jautājumiem, pie mājokļu attīstības jautājumiem, bet arī tādēļ, ka nākamā lektora ir jau strādājusi Latvijas apstākļus pirms apmēram 10-15 gadiem un 2000. Gadā pat publicēja grāmatu, kas koncentrējās tātad uz Rīgas mikrorajonu jautājumiem. Šajā grāmatā ir uzsvērta nepieciešamība pēc reformas, pēc mērķtiecīgas politikas, ar kuras starpniecību risināt mikrorajonu problemātiku Rīgā. Man ir tas gods stādīt priekšā Sašu Cankovu, kas ir starptautiski pazīstama zinātniece, kāda ir to kvalitāte un ko mēs ar šo kvalitāti varam darīt. Ko došu vārdu Sašai? Pirmām kārtām gribētu pateikties par tiešām laipnajiem ievadvārdiem. Man ir ļoti liels prieks piedalīties šajā Rīgā notiekušajā konferencē. Un man ir tiešām gods piedalīties šīs dienas diskusijās. Es biju tāds kā klusais novērotājs un mēģināju, klausoties un vērojot, saprast to, kāds pārmaiņas šobrīd skāra mikrorajons un kādas pārmaiņas ir notikušas Rīgā pēdējā laikā un kādā virzienā tās ir norisinājušās pēdējā 10 gadē. Esmu tiešām pateicīga organizatoriem par uzaicinājumu arī nolasīt lekciju šajā konferencē, lekciju, kas ir saistīta ar mājokļu politiku un tāpat tās arī uz atsevišķu mikrorajonu, jeb pilsētas daļu atjaunošanu un konkrētāk arī ar problemātiskajām pilsētas daļām, kas veidojās padomju laikos. Un es gribētu izvairīties no tā termina, kas tika izmantots diezgan plaši šajā konferencē no mikrorajona termina, jo mums vairāk vajadzētu domāt par mikrorajoniem kā par sociālistiskās iekārtas mantojumu, kaut ko, kas mūsdienās vēl joprojām pastāv, kur dzīvo cilvēki, kur tiek audzināti bērni, vietu, kurā cilvēki dzīvo un bauda visas pilsētas privilēģijas, sniegtās privilēģijas. Līdz ar to es uzskatu, ka mikrorajoniem nākotnē vajadzētu kļūt par ļoti aktīviem, interesantiem, pat dzīvespriecīgiem rajoniem. Tādēļ man šķiet, ka politika šai sakarā ir ļoti vajadzīgi, tīpaši ņemot vērā to, ka Latvijas iedzīvotāji 1/3
daļa dzīvo Rīgā, un puse no pilsētās dzīvojoši dzīvo tieši Rīgā, un Rīgā arī savu izmēru ziņā ir diezgan liela, un tāpēc arī tās ekonomiskā loma ir diezgan jūtama, tā veido pusi no valsts IKP, tā ir svarīgs ekonomisks centrs, taču tāpat tas ir arī zinātnisks pētījumu centrs, akadēmisks centrs, kas, protams, arī nepārtraukti domā par dažādiem jaunievedumiem. Un Rīgai ir arī sava telpiskā struktūra un pilsēta ainava, kas ir veidojusies 800 gadu gaitā un atspoguļo gan veiksmīgus izcils risinājums arhitektūrā, gan arī ir piemērs tam, kā pilsēta var organiski attīstīties, un līdz ar to nav nekāds pārsteigums, ka tā ir iekļauta UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Atsevišķas Rīgas pilsētas daļas, piemēram, Jugendstila ielas ir skaistākas un iespaidīgākas nekā līdzīga tipa rajona. Piemēram, Vīnē, Jugendstila arhitektūras rajona Vīnē, tā kā es domāju, tas ir viens no galvenajiem Rīgas plusiem. Un pārmaiņas, kas notikušas Rīgā, ir bijušas visnotaļ radikālas, jāatzīst, un strādājot Rīgas pilsētām kopš 2000. gada, šos te pāris gadus pavadot Rīgā, sniedzot tehnisko atbalstu, tādu nelielu apmēra atbalstu, ko finansēja Kanādas attīstības aģentūra. Es iepazinos ar situāciju Rīgā nedaudz tuvāk. Mums tika lūgts rast atbildes uz veselu virkni jautājumu, un šī te publikācija sākumā tātad bija nosaukt par Rīga mājokļu attīstības, mājokļu politika un sistēma Latvijā, kas ir tas pamats, kuru reformu veikšanai. Jāsaka, 2000. gads sākums bija tiešām aizraujošs laiks. Rīgas pilsētā tika privatizēta apmēram 180 tūkstoši dzīvokļu 2 gadu garumā, jeb īsā 2 gadu laikā tika privatizēta 180 tūkstoši dzīvokļu. Un mēs konstatējām, ka gada laikā 25% no Latvijas IKP tika nodots privātajās rokās, privātīpašnieku rokas, bez nepieciešamās juridiskās bāzes un iestādēm, kam to būtu jādara. Mēs palīdzējām pašvaldībai un palīdzējām arī mājokļu privatizācijas procesā un palīdzējām arī dažādām valsts iestādēm ar apmācībām, tātad apmācībām, kur ietveros māju apsaimniekotājiem tika stāstīts par to, kā efektīvāk tātad apsaimniekot šīs te daudz dzīvokļu mājas, kāda likumdošana normatīvie akti jāievēro. Un šis projekts paredzēja arī apmaiņas vizītes Kalgarī, Kanādā, lai iepazīstinātu šo te apmācību dalībniekus ar to, kā mēs līdzīgas problēmas esam risinājuši Kanādā, Kalgarī. Un šis te vadības rokas grāmatas, un es vēl joprojām atceros šo te latviešu vārdu grāmatu, kas bija mūsu viens no galvenajiem darba rezultātiem, bija publikācija, ko veidojām ar ļoti talantīgiem māksliniekiem, kas veido tās vizuālo noformējumu. Un pirmām kārtām jāatzīmē tas, ka cilvēkus biedēja tas, ka pamazām pilsētas ielas pārņem lielas automašīnu plūsmas un arī šie te iekšpagalmi mainās. Šodien dzirdējām Rīgas, Tallinas un Viļņas pārstāvju stāstīja par to, kā ir mēģināts pārveidot šos te iekšpagalmus, kurus tagad ir pārņemšas automašīnas. Un tas ir ļoti interesanti, jo, kad sākās privatizācija, patiesībā arī trīskāršojās privāto automašīnu skaits Rīgā. Un būtībā varam teikt, ka šīs te automašīnas pārņēma pilsētu, tās zaļās zonas apzaļumojums, un līdz ar to šī te pilsētu plānošana, teritoriālā plānošana vairāk tā kā bija baiļu motivēta, bija nepieciešamība cīnīties par šīm te brīvajām teritorijām, mēģināt atkarot tās no automašīnām. Tik piedāvāts arī ļoti interesants ilustrācijas tiem procesiem, kas notika paralēli privatizācijai, normatīvo aktu grozījumiem, tāpat tās arī kopējam denacionalizācijas procesam, kas notika. Bija arī, jāveic dažādi grāmatvedības pasākumi, lai aprēķinātu, kas cik maksās, kam
tiks pārdots, un bija privātie grāmatvedības uzņēmumi, tātad, kas to veic, un bija tāpat tās arī privātie apsaimniekošanas uzņēmumi, kas iekasēja naudu tātad no īrniekiem un vienkārši pazud. Tik daudz dažādu procesi, un mēs varam atsaukties uz šiem te procesiem, raksturojot tā laika mājokļu politiku. Manas prezentācijas mērķi ir sekojoši. Pirmkārt, es gribētu iezīmēt tās problēmas, ar ko mājokļu tirgumu Rīgā nācās sastapties un kādas tam nācās pārvarēt, lai tātad noregulētu sevi. Tā ir arī šīs dienas konferences tēma, un šo jautājumu, protams, arī risināja akadēmiķi un dažādas sabiedriskās organizācijas, pētnieku institūti. Un otrs mērķis ir tātad parādīt, kāda veida mājokļu politika tātad tika izmantot, lai attīstītu pie Rīgas robežas esošās apkaimes, kurām nācās meklēt tā kā savu identitāti pēc neatkarības atgūšanas, un mums nevajadzētu tiešām viņas noniecināt saucot par mikrorajoniem, bet vairāk saucot par apkaimēm. Mēģināšu arī trešām kārtām iezīmēt, tos paņēmienus, kā varētu panākt pārmaiņas šajās apkaimēs, atsaucoties uz citām Eiropas pilsētām. Esmu strādājis daudzās Eiropas pilsētās, bet izvēlējos Amsterdamu, Stokholmu un Vīni, tātad, lai parādītu, kā, teiksim, šī te apkaimju revitalizācija ir notikusi un kā tā varētu tikt veidot uz šo te piemēru pamat arī Rīgā. Atgriežoties pie mājokļu jautājuma, iepriekšējie runātāji jau rīt sadaļā uzsvēra to, cik mājokļu tirgus ir būtisks, bet cik svarīga ir mājokļu politika šajā sakarā. Protams, ļoti svarīga, un mums ir jāapzinās, ka lielā mērā mājokļi ir mūsu apkaimju pilsētu galvenā sastāvdaļa, un no dizaina un plānošanas viedokļa, tātad šie te mājokļi veido mikrorajonu, tā skaitā veido apmēram pusi no pilsētas apbūves, līdz ar to privāti īpašniekiem būtībā tas ir viens no galvenajiem aktīviem, tātad tas dārgākais, kas vispār cilvēkam var piederēt, bet no pilsētas viedokļa mājoklis ir ļoti svarīga ekonomiskās politikas sastāvdaļa, jeb jautājums. Aktīvs mājokļu tirgus norāda arī uz to, ka ir pietiekami aktīvs darba tirgus, izaugsme ekonomiskajos rādītājos un augstāka labklājība, augstāka nodarbinātība un pilsētas pievilcība gan vietējiem, gan starptautiskajiem uzņēmējiem arī ir atkarīgi no mājokļiem. Mums nācās ar tādām rūgtām atziņām, diemžēl, vērot šo te procesu, un domāju, ka daudz rīznieki tam piekritīs, jo, protams, ka ir zināms, ka mājokļi var glābt pasauli, un šeit arī ekonomista žurnālā publicētā bildība 2004. gadā tā tika ievietot globalizācijas procesā, tika uzskatīts, ka šīs te lielpilsētas glābs mūs no ekonomiskās krīzes. Uz lielpilsētām tika liktas lielas cerības, un finanšu iestādes piedāvāja dažādus interesantus hipotekārās kreditēšanās variantus, un gala rezultātā mēs patiesībā 2007. gadā nonācām pie kaut kā, ko mēs patiesībā sākotnēji neplānojām. Patiesībā, protams, ka to lielā mērā ietekmēja nekustamā īpašuma tirgus krīze ASV un finanšu sistēmas sabrakums, kas globalizācijas dēļ un savstarpējās atkarības dēļ atstāja iespēju uz praktiski katras pasaules valsts ekonomiku. Gan mājokļu tirgus, gan darba tirgus, tādās valstīs kā Islande un Dienvidu Austrumāzija, Ķīna taiskaitā un Eiropā taiskaitā arī Rīgā, Latvijā būtiski
mainījās un, protams, notika lejupslīde. Daļa no tā ir saistāma ar iepriekšēji īstenotām politikām, kā arī augstu pakļautību riskam un augstu riska līmeni. Daudzas no postsociālismu sabiedrībām pašlaik sastopas ar tādu lietu, ka tās ir mājokļu īpašnieks. Tas ir attiecināms uz daudzām centrālu un austrumu Eiropas valstīm un arī uz Albāniju, kas, kā redzams, atrodas saraksta augšgalā. Saraksta apakšgalā ir Latvija ar 77%, taču šķiet šodien tā ir jau paaugstinājusi savu līmeni līdz 85%. Polija un Čehoslovākija savukārt joprojām uztura arī būtisku kooperatīvo dzīvokļu apjomu. Un šis augstais risks, šī pakļautība mājokļu īpašniecībai un aktīvu veidošanai caur mājokļu sektoru, to veidoja privatizācijas politika, un tā pakļāva postsociālistiskās sabiedrības un pilsētas augstam riskam, par kuriem patiesībā nezināja un neapzinājās politika veidotāju. Vēl ir viena lieta, kas ir saistīta ar būtisko straujo pārēju no plānveida ekonomikas uz tirgus ekonomika, un šeit mēs runājam par mājokļu un ieņēmumu nevienlīdzīgumu. Daudzās prezentācijās mēs šodien redzējām šāda veida daudz dzīvokļu ēkas, šādus piemērus tam, kā tika veidota socialistiskā mājokļu politika. Taču tā bija tā egalitāra un tā veidoja tādus pamatus straujai attīstībai postsociālismu valstīs. Tātad šeit mēs runājam par standartizētiem mājokļiem un par cilvēku ielvietošanu līdzīgos dzīvokļos, neraugoties to, kāds būtu viņu patēriņu vērtības vai kāds būtu viņu sociālās status. Un šeit mēs redzam šo nevienlīdzīgumu leģitimizāciju. Tajā laikā, kad norisinājās privatizācija, daudzi neapzinājās šo te nevienlīdzīgumu mājokļu cenu ziņā un sociālā statusa attiecību attiecībā uz to, kur tu dzīvo un kas tev pieder. Latvijā tā situācija bija sakojoša. Tā bija unikāla. Pirmkārt, Latvija aizkavēja privatizāciju par aptuveni gadu desmitu. Tā norisinājās 90. gados, un tā zināmā mērā ir zaudētā desmitgade, jo tāpēc, ka tajā laikā lēmumu pieņēmēji un politiķi bija aizņemti ar nodarbinātības jautājumiem, ar attīstību un ar ekonomiskiem jautājumiem. Viņi bija pārāk aizņemti, lai domātu par kaut ko tādu. Tāpat arī viņi nedomāja par nopietnu mājokļu politiku. Tas ir tas, par ko es varu spriest šodien, klausoties pārējās prezentācijās. Tad šeit mēs runājam par absolūtu tirgus virzītu pieeju, pastāvēt dažādas investīcijas, veidojās valsts uzņēmumi. Līdz ar to mēs redzam to, ka darbojās ļoti ērts modelis, kas bija novērojams vairākās postpadomju valstīs. Vairāk runātāji runāja par to, ka lielākā daļa Rīgas iedzīvotāji dzīvo paneļu ēkās, taču tas pats ir attiecināms arī uz Prāgu, Bukaresti, Sofiju, Maskavu un daudzām citām pilsētām, kuras lika lietā paneļu tehnoloģiju un sistēmu veidotus mājokļus. Situācija ir daudz savādāka Balkānu valstīs, piemēram, Belgradā un Zagrebā, kur šīs te valsts vienkārši atteicās pielietot šādu pieeju. Ja mēs runājam par valsti kā
kā investoru mājokļos, mēs redzam, ka šeit ir būtisks samazinājums. Līdz ar to viens no labākajiem momentiem, ko mēs novērojam 2000. Gadu sākumā, no mājokļu viedokļa bija tādi, ka cilvēki ieguva arvien vairāk mājokļus uz vienu cilvēku, nevis tāpēc, ka tika būvēti mājokļi, bet tāpēc, ka patiesībā pilsētas saruka samazinājās. Tajā laikā iedzīvotāju skaits bija aptuveni 760 000. Vēlāk tirgus atguvās no recesijas, un tieši tāpēc arī šis stāsts ir tik būtisks. Tā mēs redzam būtisku industriju, būtisku nozari, kas veidojās lielā mērā pateicoties industriālajai privatizācijai, dažādām investīcijām, kas nāca gan no Skandināvijas valstīm, gan no Vācijas. 2000. gadā pilsēta, kurā dzīvoja 760 000 iedzīvotāji, un no kuriem 60 000 atradās sarakstos uz gaidīju uz dzīvokļiem, reāli spēja piedāvāt tikai niecīgu daļu no mājokļiem, un lai apmierinātu pieprasījumu. Un šeit tiešām bija krīzes situācija. Šeit jūs redzat, kādi ir tie apjomi dažās Eiropas, Centrāla Eiropas, Austruma Eiropas un Baltijas valstīs. Melnā krāsā attēlota Latvija. Jūs redzat, ka 2000. gadā bija tāds kritisks punkts, pēc kura lietas sāka virzīties uz labo pusi. Un šajā laikā mājokļu nozare, mājokļu sektors atguvās no būtiskas recesijas. Lielākā daļa, kas tika būvēta tajā laikā, bija ekskluzīvi mājokļi, privātie mājokļi, kas paredzēti vienai ģimenei un atradās aiz augstiem žogiem. Atkal tirgus reaģēja, taču tas vairs nebija mājoklis, ko varētu atļauties ierindas iedzīvotājs. Parasti mājokļi bija tādi, kurus varēja atļauties tikai tie turīgākie iedzīvotāji. Vēl viena lieta, kas ir jāpiezīmē, ir banku sektora straujā atgūšanās no krīzes, jo 2000. gadā nepastāvēja tāda īsta lieta kā hipotekārā kreditēšana. Tā reāli sāka veidoties aptuveni 2002. gadā, un sākotnēji kredīti tika piedāvāti tikai privileģētiem un turīgiem ļaudīm. Atkal 2008. gadā mēs redzam, kāds ir tas leciens. Latvija un tās kaimiņu valsts Igaunija šajā laikā piedzīvoja tādu piesātinājumu, augstu piesātinājumu hipotekārās kreditēšanas jomās, kas būtiski pārsniedza Eiropas Savienības vidējo rādītāju. Lielā mērā tās ir saistīts ar banku darbību, ar hipotekāro kreditēšanu un faktu, ka Zviedrijas un citām Skandināvu valstu bankām šeit aktīvi izdevās īstenot savu darbību. Tādējādi sākās arī tas cikls, kas beidzās ar finanšu un kredītu sistēmu sabrukumu visā pasaulē. Un viena no tām valstīm, kas būtiski cieta, bija Latvija. Tas rādītājs neatmaksāto kredītu apjoms ir aptuveni 20%, kā man sacīja. Atgriežoties pie mājokļu politikas izaicinājumiem, pirmā desmitgade bija zināmā mērā tāda zaudētā dekāda, jo tāpēc, ka daudzi politiķi koncentrējās uz ekonomiku, uz sociālajām pārējais politikām, taču mājokļi palika nopakaļ. Šī desmitgade ir tā saucamā zaudētā. Nākamajā desmitgadē
tika runāts par privatizāciju, par valsts un pašvaldību dzīvokļu privatizāciju. Līdz ar to bija grūti izveidot tātad šīs te nepieciešamās iestādes, kas nodrošinātu tātad šo te aktīvu nodošanu privātajās rokās. Un tolaik jau arī bija diezgan acīm redzami, ka mājokļu privatizācija, kas notiek bez tā atbildīgajām iestādēm, kas risinātu īpašniekiem aktuālos jautājumus, jeb arī īpašumtiesībām saistītos jautājumus, šajās daudz dzīvokļu augstāvu mājās, tas, protams, novedīs pie diezgan bēdīgām sekām. Trūka gan šīs juridiskās bāzes, gan normatīvo aktu, un tas bija viens no galvenajiem šķēršļiem, un es saprotu, ka šobrīd arī tas rada daudz dažādas problēmas. Igaunijas kolēģi izveidoja šos te nama īpašnieku kooperatīvas apvienības Latvijā, vēl joprojām pagaidām tās nav izveidotas, ja ir izveidotas ļoti nelielā skaitā, līdz ar to cilvēki neuzņemās atbildību par kopīpašumu. Citiem vārdiem sakot, būtībā tātad šie te īpašnieki ir ieslēgti savās sienās, citiem vārdiem sakot, atbild tikai par savu īpašumu, tādēļ arī trūkst šīs te intereses, trūkst ieguldījumu kopīpašuma apsaimniekošanā, sabiedrisko ārtelpu uzlabošanā un citu labiekārtojumu uzlabošanā. Un es domāju, ka līdz ar to trūkst šīs juridiskās bāzes trūka, un joprojām tās trūkst vēl viena svarīga šo te problēmu sakne, kas rada vēl joprojām problēmas, ja neļauj šīm te reformām notikt pašvaldību līmenī un valsts līmenī, ir tāda, ka mājokļu politika bija centrālās valdības atbildība, savukārt sociālo mājokļu jautājums tika nodokts pašvaldībām. Citiem vārdiem sakot, valsts iestāžu darbs pie mājokļu politikas nebija īpaši veiksmīgs, vismaz šajā reformu kontekstā, jo pašvaldībām bija ierobežotas iespējas pelnīt tātad no mājokļiem, tāpat tās arī bija nepieciešams rūpēties par tādiem jautājumiem kā gājēju pārvietošanās iespēju nodrošināšana, tāpat tās arī notekūdeņa atkritumu savākšana. Citiem vārdiem sakot, šie te apsaimniekošanas jautājumi, ja problēmas atturēja no tādas visaptverošākas mājokļu politikas izstrādes, un tas vēl joprojām atšķir Latviju un tās mājokļu tirgu un mājokļu politiku no pārējām valstīm. Un pēdējais faktors, kas lielā mērā arī nosaka tās problēmas, ar kurām šobrīd mikrorajonos jāsastopas, ir tas, ka šīs teritorijas ir cilvēku, iecienīts, apdzīvotība ir diezgan augsta, un arī šo te īpašnieku apvienību trūkums arī neļauj efektīvāk apsaimniekot apzaļumojumus un tā joprojām. Un pārēj tātad no šīs te padomju sistēmas uz jauno sistēmu ir arī raksturīgi tieši ar to, ka daudzos gadījumos tātad trūkst šīs te atbildības par apkārtējo teritoriju. Tāpat tās arī, kā minēja vairāki konferences dalībnieki, arī neatrisinātās īpašumtiesības rada papildus problēmas. Tātad zeme pieder vienam, ēka pieder citam, sabiedriskās ādarbs pieder citam, ielas pieder vēl kādam, un tā joprojām. Šādas neskaidras īpašuma attiecības padara šo te mikrorajonu revitalizāciju ļoti sarežģītu. Rīgas gadījumā tātad mēs apskatījām kādu mikrorajonu, kas tika būvēts 80. gados, ļoti blīva būve, standarta, jeb tipveida blokmājas, kas trūka savukārt šajā apkaimē, kas vēl joprojām nav šajā apkaimē izveidots, vismaz pamatojoties uz tiem novērojumiem, kādi man ir bijuši, ir tas, ka šajās apkaimēs trūks kaut kādas dvēseles, jeb kaut kāda dzīvīguma, kas piemīt vecrīgai un, teiksim, vēsturiskajā apbūvei. Trūks dažādi šīs te darbību daudzveidības, teiksim, trūkst komerc funkcijas, trūkst tirdzniecības
funkcijas un tā projām. Un arī šie te guļam rajoni nav pietiekami mājīgi, lai, teiksim, tā būtu tāda pilnvērtīga dzīvesvieta. Man tiešām jāpateicās galvenā arhitekta birojām un pašam galvenajam arhitektam par to, ka viņi veltīja pietiekamu laiku tam, lai izvadātu man un tiešām pienācīgi parādītu man šos te mikrorajonus, lai es labāk varētu saprast šodien publiskotā pētījuma rezultāts. Jāsaka, ka daudzus šie mikrorajoni ir visnotaļ nemīlīgi. Cilvēkam, kas nedzīvo šajā rajonā, šādi apzīmēts ēkas noteikti norāda uz to, ka tajās atrasties nav droši šajos rajonos, nav droši atrasties māja, varētu būt pamesta, bet tas nevienmēr ir tā. Vairāki šī rīta runātāji arī norādīja, ka, teiksim, šīs ēkas ļoti dārgas, ļoti tuvas cilvēkiem, 70% no tajās dzīvojošiem ir apmierināti ar dzīves apstākļiem, un runa ir par tieši šī mikrorajona iedzīvotājiem, kur tiešām lielākā daļa apgalvoja, ka ir apmierināti, vismaz tā liecina pētījums, kas veikts pēdējos gados. Šeit jūs savukārt redzat arī tādu līkni, kas iezīmē tātad no fiziskā viedokļa, ja tā var teikt, šo te nevienlīdzību mājokļu kvalitātes ziņā no apakšējā daļā, tātad šī te sarkanā līknī iezīmē, parāda to, ka daudz dzīvokļu augstceltnē būtībā tātad no ēkas dzīves cikla viedokļa ir ļoti prasīgi. Tīpaši, ja ēkas ir vecāks par 20 gadiem, tie, kas veic šo te dzīves cikla analīzi, veic arī tehniskos pētījumus un novērtējumu, var uzreiz jums pateikt, kas, teiksim, kādā stāvoklī ir šī te ēkas struktūra, lifts, durvis un tā tālāk un tā joprojām. Ja netiek veikta pienācīga apkopa un saulēcīgi nomainītas šīs ēkas daļas. Un, lai uzlabotu tātad nedaudz šo te stāvokļi, ir nepieciešams ieguldīt 2-3 vairāk līdzekļu nekā šobrīd tiek ieguldīts, lai savestu tātad to atkal iepriekšējā kārtībā. Ja tas netiek darīts, tātad pēc tā kā ēka ir sasniegusi 20 gadu vecumu. Un tas, ko īpašnieki ignorē, jeb nesaprot, ir tas, ka patiesībā māja nav aktīvs, tas drīzāk ir pasīvs. Ja mēs runājam par pozitīviem aspektiem, atsevišķi dizaina risinājumi un arī atsevišķi socioloģiskie pētījumi uzrādījumi sniedz mums diezgan plašu informāciju ieskatu, kādas ir sociālās attiecības, jeb sociālā dinamika šajos mikrorajonos, kādi ir novērojumi, vai varbūt arī atsevišķos gadījumos iztrūkst šajos iekšpagalmos un koplietošanas teritorijās. Nevienmēr tās ir koplietošanas teritorijas, jo bieži vien tās pieder privāti īpašniekiem, bet no ēku iedzīvotāji bieži tās izmanto, lai pārvietotos, lai nokļūtu kaut kur, teiksim, no savas mājas durvīm līdz, teiksim, sabiedriskā transporta pieturai. Taču tāpat ir arī novērojams daudz pozitīvas iezīmes. Šeit jūs, piemēram, redzat pensionāru grupiņu, tātad apmēram 11 pensionārs, kas dienas vidū pulcējās šajā iekšpagalmā. Pensionāri, kas vienkārši pļāpā, pavada laiku sarunās, un nezinu, vai jūs varat redzēt, bet tie soliņi šeit varbūt ir tas, kam gribētu pievērst uzmanību. Tie būtībā tātad jūs redzat smiltīs stāv ar betona vēl tiem pamatiem. Tā kā būtībā šis te soliņš, laikam, ir izrauts kaut kur citur un pārnes uz šeien, lai šiem pensionāriem būtu iespēja socializēties. Un jāsaka, ka tā ir ļoti pozitīva iezīme parādība. Vēl kāda pozitīva iezīme, un es esmu pārliecināta, ka lielai daļai no jums nepatīk grafiti, jeb šī te pilsētas māksla, bet neskatoties to vairākās prezentācijās šodien tika uzsvērts to, ka arī pilsētās jābūt pietiekami daudz radošām aktivitātēm, un mana Rīga grupas pārstāve runāja tātad par to, kā, teiksim, veidojot parkus un dažādus elementus uzstātot šajās ārtāpās ir iespējams arī atdzīvināt pilsētu. Bieži vien tātad šie grafiti ātri vien tiek nodzēsti, ja pēc kāda laika aizkrāsojot tos vienkārši tiek atmests ar roku, un šajā
gadījumā es nofotografēju šo te bildi, lai parādītu to, ka šajā gadījumā gāja garām bērni, kas paskaidroja, ka šos te grafiti ir gleznojis krievu mākslinieks, kas dzīvo šajā ēkā, kas ir arī izveidojis tātad šos te zīmējumus, un tas ir tāds ēkas akcents, kas nav anonīms, lai cilvēki varētu atpazīt šo te ēku, un viņi arī zina, kurš ir radījis šo te mākslas darbu. Dažiem varbūt nepatīk grafiti, bet varbūt, ka tā ir norāde uz to, ka cilvēki, kas dzīvo šajā ēkā, meklē savu identitāti, viņiem ir nepieciešama savu identitāti un nepieciešama veidi, kā identificēt sevi ar šo konkrēto ēku, šo vietu, ar apkaimi. Pozitīva iezīme ir tā, ka iekšpagalmi, daži iekšpagalmi bija pārveidoti par daudz stāvu ēkām, un man tiek pastāstīts, ka tas iepriekš ir bijis bērndārs, un kas zināmā mērā izskaidro, kāpēc tam apkārt apjosta sēta. Tātad mēs redzam, ka kā apkaimē ierodas jauni, tā teikt, kaimiņi, kas kvalitatīvi sadzīvo ar jau privatizētiem mājokļiem. Un viens no runātājiem šodien jau pieminēja, ka viņi visticamāk ir viena no tiem 25% pārstāvjiem, kas nav apmierināti ar dzīves kvalitāti tajā vietā. Tāpēc, ka šajās vietās dzīvo arī tādi īrnieki, kuri nav privatizējuši savus dzīvokļus. Tātad mēs šeit runājam par dažādu situāciju mikstūru, maisījumu, ka ir gan jaunie iedzīvotāji, gan arī vecie iedzīvotāji, kam pieder, kam nepieder, un viņi koplieto šos te aktīvus. Vēl viens pozitīvs piemērs bija energoefektivitātes uzlabošanas projekti, kas tiek īstenoti, kas ir ļoti vērtīgi un atbalstām. Šeit mēs redzam to, ka tie atbalsta un uzlabo ne tikai energoefektivitātes rādītājus, bet tie arī palīdz uzlabot situāciju, ieviešot pārmaiņas. Mēs redzam, ka šie energoefektivitātes rādītāji arī tiek paaugstināti par 30%, un tāpat laikā tiek iegūti papildu iespēju vai varianti, kā iegūtu kredītus uz kvalitatīvākiem nosacījumiem, uz labākiem nosacījumiem un piesaistīt arī Eiropas Savienības finansējumu. Tā negatīvā tendence ir tāda, ka aptuveni 50% tiek subsidēti un līdz ar to attiecīgi 50% ir jānodrošina pašiem un ir nepieciešams vienoties par to, kā tad sanāk kopā. Jo tāpēc, ka jau šodien vairāk kārt izskanēja, ka ir ļoti sarežģīti panākt kopīgi vienošanos. Dažkārt pastāv šie te kooperatīvi vai mājokļu fondi, taču sadarbošanos un iesaistīšanos ir grūti panākt. Tādējādi ir nepieciešams runāt par to, kā līdzsvarot šo te privāto kapitālu. Cilvēkiem ir jāzina tas, ka viņi riskē ar kaut ko. Viņi riskē to, ka viņiem piederēs patiesībā saistības vai pasīvi līdzekļi, kam samazinās vērtība. Ir jārunā arī par iesaistīšanos, par to, kā mājokļi pieder dažādās valstīs cilvēkiem, teiksim, dažādās postpadomju valstīs. Zilā daļa norāda to, tādus mājokļus, kam nav nekāda hipotekārie kredīti vai ķīles. Otrajā okeāna pusē, kur mums ir augsti mājokļu īpašnieciskuma radītāji, bieži vien atrodas viena maksājuma attālumā līdz tam, lai viņi tiktu izlikti no mājām. Jo tāpēc, ka mēs zinām, ka hipotekārais kredīts ir ļoti nopietnas saistības, un tas parasti rītā teikt 30 līdz 50% no ieņēmumiem. Un mēs redzam, ka Latvijā tas rādītājs ir aptuveni 80% salīdzinājumā ar Eiropas Savienības vidējiem rādītājiem, kas 43% gadījumu būs līdzīgā situācijā. Tātad to ir nepieciešams līdzsvarot, lai mājokļu īpašnieks saprastu
kādas ir tās saistības un kādi ir tie ieguvumi, kas saistās ar mājokļa īpašuma tiesībām. Iespējams, ka ir nepieciešams runāt par reversijām hipotekārajām saistībām. Un šeit mēs runājam par ļoti nozīmīgiem aktīviem, jo tāpēc, ka mājokļu vērtība Rīgā ir paaugstinājusies par 7 līdz 8%. Pēc krīzes, tās krīzes laikā cenas kritās par aptuveni 60–70%, kas bija pasaules mēroga rekords, taču tāpat laikā pastāv tādi aktīvi, kas ir aptuveni 10 reiz 20 reizes lielāki nekā šo te attiecīgo cilvēku ikgadējie ieņēmumi. Runājot attiecīgi par mājokļu politiku, jāsaka, ka šeit pastāv dažādi sarežģījumi, jo tāpēc, ka nepastāv skaidrība, nepastāv iesaistīšanās un tā tālāk. Jānorāda arī uz tādu plānošanas režīmu, kurš vairāk ir tāds preskriptīvs un kas nepieļauj pienācīgu intervenciju un radošumu tādās apkaimēs, kurās pastāv zināmi izaicinājumi un zināmi apstākļi, bet ir iespējams ieviest dažādus plānošanas rīkus, instrumentus, dažādus savstarpējās vienošanās, kā arī ieviest privātās un publiskās partnerības projektus, lai uzlabotu sistēmu. Taču ir nepieciešams likt lietā sistēmu, kur apvienot gan fiskālie, gan arī citādāki instrumenti, taču to es vēlētos detalizētāk apspriest savā turpmākajā prezentācijas daļā. Mājokļu un pilsētvides reģenerācijas vai pārveidošanas iespējas. Tagad es pastāstīšu par Vīnes piemēru. Šajā pilsētā dzīvo 1,2 miljoni iedzīvotāji un aptuveni 50% no mājokļiem pieder sociālajiem, tā teikt, partneriem. Tā ir mājokļu izīrētāju pilsēta. Šeit pastāv cilvēku maisījuma stratēģiju. Tā ir tāda lieta, kas pastāv arī Rīgā, un Rīgai noteikti vajadzētu arī šādu stratēģiju saglabāt, jo tāpēc, ka šādā veidā ir iespējams nodrošināt kvalitatīvu iekļautības līmeni. Tātad šeit mēs redzam, ka ir apelverku, kuru savu laiku kāda ražotne tika pamesta, un šeit pastāvēja dažādas iespējas izīrēt un iegādāties īpašumu un radīt mājokļus aptuveni 950 iedzīvotāji. Ļoti interesanti ir pieminēt to, ka patiesībā tā sākotnējā vēlme bija tāda, ka gribēja izveidot vidi, kurā ir pilnīgi visi priekšnoteikumi dzīvīguma ieviešanai. Tātad šeit sociālā infrastruktūra, bērnu dārzi, neliela izmēra inkubātora, kur cilvēki var darboties, arī iepirkšanās iespējas. Tādējādi, lai cilvēki nedzīvot tādā kā guļam rajonā. Protams, bija pienācīga piekļuve sabiedriskajam transportam un citiem transporta līdzekļiem. Vēl viens ļoti interesants elements šajā sakarā bija tāds, ka šeit pastāvēja dažādas īpašumu formas. Šeit runa bija ne tikai par cilvēkiem, kam pieder šie dzīvokļi, bet pastāvēja arī īres tiesības. Un tas bija attiecināms uz vienu, katru atsevišķu mājas daļu. Un tas pastāv arī Rīgā. Dažos gadījumos teiksim, daži vēlējās dzīvot augstākos, ekskluzīvākos apartamentos, un daži vēlējās dzīvot tikai pirmajā stāvā. Bet šeit, respektīvi, bija pieejams plašs spektrs ar dažādām iespējām un dažādiem mājokļu veidiem. Ir ļoti nozīmīgi padomāt par diversifikāciju šajā sakarā, jo tāpēc, ka
tādā veidā ir iespējams atsvešināties vai atkāpties no iepriekšējā modeļa, kur ietvaros tika uzskatīts, ka nepieciešams visiem dzīvot vienādās kastēs. Vēl viens piemērs - Amsterdama, arī tāds tipisks pilsētas apbūvēšanas, apbūves projektu piemērs. Pilsēta ir augusi gan dabiski, gan arī tikusi mākslīgi veidot ar kanālu sistēmu, kas tika veidota viduslaikos. Un šeit tāpatās arī ir iezīmēts vairākas apbūves teritorijas, kas tika apbūvētas pēc Otrā pasaules kara. Un, kad mēs runājam par padomju režīmu un padomju mantojumu, jāņem vērā ir, ka daudzas Rietuma Eiropas pilsētas arī cieta faktiski tātad no līdzīgām problēmām tipa veida apbūves, kas balstījās uz ļoti vienkāršām tehnoloģijām, vienkāršiem celtniecības principiem, ļoti intensīva atbūve ar nelieliem apzaļumojumiem, dalītiem zemes gabaliem, būtībā tātad utopisko sapņu piepildījums pēdiņās, protams. Un Amsterdama ir specifiska pilsēta, kur īres namu skaits, jeb apjoms sasniedz apmēram 50%. Jūs redzat, ka pakāpeniski šīs te jaunās teritorijas, jauna būvētās teritorijas kļuva par mājvietu etnisko minoritāšu pārstāvjiem. Tātad tie bija rajoni, kuros vietējie iedzīvotāji nelabprāt vēlējās dzīvot. Tātad tie ir rajoni, kuries bija liela daļa īres namu, jeb sociālo namu, pat vairāk nekā 70%. Un veids, kā tika reģenerēta, atjaunota tāds šī teritorija, bija veids, kas balstījās uz sociālās inženērijas, jeb sociālās veidošanas pamatiem, veidojot tāds kā jaukta etniskā sastāva kopienas, jeb apkaimes, līdzīgi kā Vīnē, arī tāpatās arī Amsterdamā tika veikts jaukta tipa apbūve, kas paredzēta gan komercfunkcijām, gan dzīvošanas funkcijām, tāpatās arī veidojot visnotaļ bagātīgus apzaļumojumus. Un kāds pat šodien saliedzināja vienu no iekšpagalmiem ar lielāko laukumu, jeb domu laukumu Rīgā, tātad šo te Imantas laukumu. Un līdzīgi pieeja tika arī izmantot šajā Amsterdamā, tātad mēģinot veidot pēc iespējas lielas platības ziņā tātad apzaļumojumu teritorijas. Ja paskatāmies uz šīm ēkām nav nevainas patiesībā. No fiziskā viedokļa tās ir saglabājušas labā stāvoklī, tās ir kvalitatīvi uzturētas pateicoties apsaimnieku uzstājiem, un arī apzaļumojumi ir diezgan bagātīgi. Bet kas notika šajā gadījumā? Faktiski tika nojaukta daļa no tātad šīm sociālajām blokmājām, tika tās aizvietotas ar privātīpašniekiem piederošām mājām, tātad apmēram 40% no tām pieder privātīpašniekiem, tāpat tās ir arī īres nami, tātad, kas pieder privātīpašniekiem. Tādā veidā tika mākslīgi veidota jaukta tātad sabiedrība, jeb sociālā struktūra un mājokļu struktūra, kas ir raksturīga citām Nīderlandes daļām. Tās jaunās ēkas, kas tika uzbūvētas, radikāli neatšķirās ne pēc izskata, ne pēc struktūras no citām paneļu mājām, jeb blokmājām, kas tika būvētas 60. gadu sākumā. Protams, ka tika pievērsta lielāka uzmanība šīm sociālajām funkcijām, tika izmantots arī modernas atkrituma apsaimniekošanas metodes, un tika radītas arī biroja telpas, kur tika piedāvāts darbvietas, tiešām, lai nedaudz sajauktu šo etnisko sastāvu šajā pilsētas rajonā. Pēdējais piemērs ir Stokholmas piemērs. Stokholmas gadījumā arī tātad bija šī miljonu mājokļu programma, varbūt daudz no jums šo programmu jau labi pazīst no 60. gados, mājokļu trūkumu problēmu risinājot daļai sociālistiskā sistēmā, kas ir Zviedrijā, tika nolēmts, ka pašvaldībām ir nepieciešams būvēt un tāpat tās ir apsaimnieku sociālās mājas.
Līdzīgi kā tas notiek arī citās valstīs, pilsētās, kur pie varas ir sociālisti. Pakāpeniski, protams, ka šīs te pilsētas jeb rajoni kļuva par tādiem, kā viss mēģināja izvairīties. Tas, protams, radīja papildus problēmas, bet šeit bija ļoti interesanti risinājumi, kas tika izmantot ne tikai rekonstruēt šīs te ēku fasādes, piešķirot tām interesantu pievilcīgu veidu, lai, tā teikt, dzēstu tos tipveida grumbas, ja tā var teikt, šo ēku fasādēs, izmantojot dažādas krāsas. Un iemesls, kādēļ daudz cilvēki ir iemīļojuši tātad šo te mikrorajonu, kas ir, starp citu, 40 minūšu braucienu attālumā ar vilcienu no Stokholmas centra, tāds, ka vietējā pašvaldība izdarīja kaut ko radikāli atšķirīgi no citām vietām. Man šķiet, ka tas ir ļoti tāds gudrs, viltīgs veids, kā to darīt, un no kur mēs varam arī daudz ko mācīties. Viņi mēģināja tātad kaut kā iesaistīt, miedarboties ar cilvēkiem šajā rajonā. Parasti, teiksim, runājot par šo te dizainu, mēs vairāk vadamies pēc apkārtējās vides, kas nevienmēr ir pareizi un bieži vien aizmirstam par to, ka tas ir paredzēts cilvēkam. Līdz ar to nevienmēr nonākam pie labākā risinājuma. Šajā gadījumā pašvaldība rīkojas nedaudz savādāk. Viņi iztērēja milzu naudu, bet viņi, protams, kā aizkrāsoja šos te grafiti, uzstādīja novērošanas kameras, lai varētu novērot, kurš tad lauž šos te rotaļu laukumus, lai mēģinātu arī saprast, kāpēc cilvēkiem īsti nepatīk tas, kas ir radīts šajā rajonā. Un jāsaka, viņi tiešām bija ļoti devīgi, arī veidojot šos te apzaļumus, bet tas īpaši nepiesaistīt cilvēkus. Līdzīgi, kā Rīgas gadījumā cilvēki aktīvi piedalījās plānošanas un projektēšanas posmos, bet realizācijas posmā īsti nepiedalījās. Un būtībā tas ļoti lielā mērā sasaucās ar to, ko stāstīja manas Rīgas grupas pārstāvji. Tik piedāvāt dažādi interesanti dizainiski risinājumi, apzuļumojumu risinājumi, taču tos izpostīja dažādi vandāļi vai vienkārši tie tika izcirsti vai nolaisti. Un šajā gadījumā notika kaut kas ļoti līdzīgs, bet kad cilvēkus iesaistīja pašā celtniecības procesā, tad, ja remonta darbos tika nolīgti cilvēki gan par būvniekiem, par būvdarbu vadītājiem, ceļu otrā pusē atrodas viena no lielākajām Stokholmas universitātēm un tika sniegtas apmācības un tātad darbinieku konsultāciju birojas tika izveidots šajā universitātē, lai cilvēki tiešām justu atbildību paši par savu rajonu. Un pakāpeniski tas, protams, dēva savus augļus, notika pārmaiņas, un pamazām šī te vide tika iekopta gan apzaļumojumi, tāpat tās arī tika ierīkotas tāds modernas atkrituma apsaimniekošanas dalīšanas urnas, šīs te skulptūras ziedoja vietējais mākslinieks, un neviens tās nav iznīcinājis vai nozadzis. Tā kā, cilvēki tiešām ir lepni par to, ka viņi paši ir veidojuši šo te rajonu, un tāpat tās mēs dzirdam arī idejas par to, ka varētu tikt veidoti kaut kādi dārzi, un Zviedrijas gadījumā kā reiz arī šādi neliela apstādījumi tika veidot. Tas, protams, nav risinājums visām problēmām. Tas nenozīmē, ka varētu būt kaut kāda lauksaimniekošana pašu patēriņām, ka viņi varētu paši sev nodrošināt ar lauksaimniecisko produkciju. Nē. Jebkurā gadījumā tas ir vienkārši veids, kā liederīgi izmantot šos te apzaļumojumus, zaļās zonas, cilvēki, kas, teiksim, iekop šādu mazu dārziņu pie savas mājas un tā teikt, burtiski plūc tā augļus un var pārdot, teiksim, šos te augļus dārziņus arī, teiksim, kur vietējā tirdziņā tiek atbalstīti, jo viņiem, tas arī, protams, patīk un, teiksim, lielākām ģimenēm ir, teiksim, vecāki, kuriem ir daudz brīvā laika, kas ir pensijā, kuriem nav ko darīt, viņi arī tagad ir apvienojušies tādās nelielās grupiņās un realizē dažādas aktivitātes. Ar to es gribēju uzsvērt sekojošo. Ir skaidrs, ka ir nepieciešamība piedāvāt dažādus integrētus risinājumus šo teritoriju atjaunošanai gan no arhitektūras viedokļa, gan no apzaļumojuma viedokļa, jo pretēji mums nāksies dārgi samaksāt. Protams, tie ir privāti īpašumi, bet, protams, ka tās ir arī mājas, kas atrodas pilsētās, un par to arī pilsētā ir savā ziņā jāuzņemās savu atbildību vai rūpes, jo tajās dzīvo gandrīz pusi no pilsētas iedzīvotāja. Un tas lielā mērā sasaucās ar
šo te institīvu, ko uzsāk Rīgas galvenā arhitekta birojas, bet bez tātad dažādu iestāžu atbalsta šai iniciatīvai, tiemžēl tā ir lemts īsts mūžs. Gribētos, lai tātad šī te plānošana būtu nedaudz elastīgāka, ar detālu plānošanu mēs visas problēmas neatrināsim un neatdzīvināsim šāds mikrorajons. Pārāk strikti noteikumi neļaus izpausties cilvēku idejām praksē, kā mēs to redzējām Igaunijas gadījumā, kur bija ideja konkurss. Un cilvēki tiešām, protams, ievēro šos te noteikumus, ko konkrētā vieta uzliek un ko uzliek arī, teiksim, pašvaldība, bet kaut kā tie noteikumi ir jāveido tā, lai tie veido tādu auglīgu augsni, un varbūt, ka mums vajadzētu pāriet no, teiksim, detālu plānošanas vairāk uz kaut kādu rīcības plānošanu, jeb darbības plānošanu, jo ir tiešām par nami īpašnieku mobilizēšanu, investoru mobilizēšanu, kopienas mobilizēšanu, jauniešu, gaišu prātu mobilizēšanu uz to, lai ģenerētu idejas. Back places from the housing crisis is really related to the global investor. Kā uzlabot pašreizējo situāciju, un to ir iespējams kvalitatīvi īstenot, piesaistot globālos vispasaules investorus. Un to Latvija jau dara, piesaistot, piemēram, piedāvājoties maksas uzturēšanos, iespējas un tā tālāk. Jūs neesat vienīgie, kas tā rīkojas arī apvienot ASV, Spānija, Grieķija un citas valsts, piemēram, Portugāla. Tā galvenā ideja ir tāda. Globālais investors nav šeit uz palikšanu, un tas neizvēlēsies lielāko daļu no šiem te nostūriem, no šiem te mikrorajoniem. Tas visticamāk izvēlēsies Jūrmalu vai Jugendstilu kvartālu vai ko tam līdzīgu. Bet ir būtiski apzināties to, ka ir nepieciešams stratēģisks politiskais ietvars apkaimei. Un tas ir saistīts gan ar fiziskajām pārmaiņām, gan arī ar sociālo kapitālu. Tāpat tas arī nozīmē Rīgai to, ka ir nepieciešams likt nozīmīgu uzsvaru uz partnerību ar privātajām organizācijām. Šeit ir ļoti nopietnas privātais sektors, un šeit vienmēr ir bijušas būtiskas sociālās atbildības piemērus un prakses. Tādā veidā ir bijuši īstenoti dažādi projekti attiecībā uz kultūrvēsturiskā mantojuma saglabāšanu. Ir nepieciešams arī aplūkot šo te sociālās atbildības jomu, un to ir nepieciešams sasaistīt gan ar mājokļu tirgu, ar bankām un arī ar dažādām apkārtējām institūcijām, ar vietējām organizācijām. Šorīt kāds runāja par kopienas attīstību. Es nezinu, vai tās termins pastāvs, bet apvienotajās ASV ir tādas kopienu organizācijas, kopienu interešu organizācijas, un šajās sarežģītajās jomās un šajos sarežģīto jautājumu kontekstā šādām organizācijām ir ļoti būtiska nozīme. Šīs organizācijas var ļoti skaidri norādīt uz to, ko tās spēj sasniegt, un arī norāda uz to, kas ierobežo to darbību. Un ir nepieciešams iesaistīt arī centrālo valsts valdību, jo tāpēc, ka tas ir ļoti nozīmīgs spēlētājs šajā jomā. Diemžēl ir jāatzīst, ka tā decentralizācija spēja, it kā no vienas puses dot brīvas rokas, taču tāpat laikā nav tāds vienots pieejas un attieksmes. Visbeidzot, es vēlētos sniegt šādu komentāru.
Ir nepieciešams īstenot mazamērogu projekts, ir nepieciešams sākt ar maziem projektiem un tad kaldināt lielus plānus. Mēs šodien redzējām lieliskus piemērus tam, kā labiekārtot kādas vietas vai apkaimes, kā īstenot dažādus projektus, kas ir radoši un inovatīvi. Ir nepieciešams tos pacelt nedaudz strateģiskākā līmenī, lai virzītos uz priekšu. Diemžēl Latvija un Rīgas pilsēta ir, tā teikt, izboksterējusies cauri 20 gadiem, neizveidojot mājokļu politiku. Un šodien es no pārējiem runātājiem dzirdēju tāds optimistisks izteiciens attiecībā uz pārmaiņu perspektīvām, uz iespējām. Un tika pieminēti dažādi pētījumi, kuri varētu sniegt būtiski ieguldījumu nākotnē. Es vēlētos atgriezties pie manifesta, par kur tika runāts šorīt no rīta, par to runāja galvenais arhitekts. Tas ir ļoti nozīmīgs šīs konferences iznākums, un tas liks visiem virzīties uz priekšu nopietnā un nozīmīgā veidā. Padomājiet par to. Ļoti labi ir tas, ka šis manifests ir, tā teikt, atvērts, jo tāpēc, ka tas sekmē demokrātisku lēmumu pieņemšanu. Un ļoti būtiski redzēt to, ka Rīgā šeit ir daudz iespējas komentēt un iesaistīties. Es ļoti vēlētos redzēt, kā šis process norisināsies un kāds rezultāts tas sniegs un kāds būs tas manifests, kas pēc tam sekos. Taču tas ir, jebkurā gadījumā ir ļoti nozīmīgs solis uz stratēģiskāku un elastīgāku uz rīcību balstītu plānošanu. Visbeidzot, es vēlētos norādīt uz to, ka, lai uzaudzinātu bērnu, ir nepieciešams viss ciems. Un visa ciema iesaistīšanās, jūs to noteikti esat dzirdējuši. Un ir nepieciešama pilsēta, lai atgrieztu atpakaļ katru no tās reģioniem, no tās priekšpilsētām. Manuprāt, šis ir ļoti labs mirklis iesākumā. Paldies, ka ielūdzāt mani uz šo konferenci. Man tā tiešām bija pagodinoša iespēja piedalīties. Un man ļoti būs interesanti novērot, kāda būs Rīgas apkaimju pārveidošanās. Thank you very much, Sasha. Paldies, that was inspiring. It was important, and it was most of all fascinating that tā bija arī fascinējoša. Man ļoti patika dzirdēt vislabāko PR runu attiecībā uz manas pārstāvēto profesiju, respektīvi sociālo plānošanu. Es domāju par to, tāds cilvēks kā jūs, tāds profesionāls kā jūs, kam tiešām bija ietekme pirms 10 gadiem un 12, 13 gadiem strādājot gan ar pilsētas un pašvaldību pārstāvjiem, gan ar valsts pārstāvjiem. Jūs arī veicāt nozīmīgus pētījumus šajā laikā. Tagad jūs esat atgriezusies pēc 10 gadiem. Un tagad sēžat uz podesta un apgalvojat, ka jā, ir visticamāk bijusi pirmā zudusī 10 gadu, kurai sakoja visticamāk arī otrā zudusī 10 gada. Jūs mums piedāvājāt pāris priekšlikums attiecībā uz to, kā, lai nepazaudētu trešo 10 gadi. Un man tas caurvijās kā vēstījums no jums, iespējams tāds slēpts jautājums, kur ir nepieciešams pajautāt. Kā mēs varam iesaistīt visus, ne tikai ekspertus, plānotājus un ierēģņus, bet arī iedzīvotājus piedalīties šajā iniciatīvā, īstenot šo iniciatīvu un kā to pārvaldīt. Kā pasakīt to, ka jā, mēs esam sabiedrības daļa un mums ir nepieciešams veidot kaut ko tādu. Mēs nevaram atstāt lietas tirgus riska varā. Mēs nevaram ļaut lietām
plūst savu plūsmu, kā mēs varam iesaistīt cilvēkus, lai viņi uzņemtos šo te iniciatīvu. Tad mums ir nepieciešams sniegt kaut kādu impulsu vai zīmi, kā mēs varam tos iesaistīt. Atbildi, šis ir burvīgs jautājums, uz kur iespējams es nevaru atbildēt. Taču daudzās pilsētās esam redzējuši to, jo īpaši Eiropas pilsētās esam redzējuši to, ka viss sākās tieši ar lēmumu, ar vēlmi ieviest pārmaiņas. Ja mēs spētu uzbūvēt pilsētu vienas nakts laikā, tad visticamāk jau, ka to būtu izdarījuši senajā Romā. Līdz ar to ir nepieciešams strateģisks skatījums un ir nepieciešams arī spēt nodrošināt spēcīgu līderību. Nemazāk svarīgi ir nodrošināt pareizo stimulu apkopojumu. Cilvēki ir saprātīgi un teiksim, lūkojoties uz energoefektivitāti, mēs redzam, ka ir paveikts ļoti daudz, kas un ļoti vērtīgs. Taču šī programma vairāk ir saistīta ar ēkām, nevis ar dzīvi starp šīm ēkām un ar to zaudēto telpu starp šīm ēkām. Pilsētai šajā ziņā ir iespējas, jo tāpēc, ka tā ir atbildīga par infrastruktūru. Taču, protams, šeit ir jāsastopas arī robežojumi, ko uzliek privāta īpašnieki, jeb šeit privāti īpašumi. Ir ļoti grūti, teiksim, vienoties ar privāto īpašnieku, kuram pieder zemes spēļu laukumu, un jebkuras valsts konstitūcijā ir rakstīts, ka katram privāti īpašniekam ir tiesības uz savu zemi, bet, protams, ka bērniem tas netraucē izmantot šo rotaļu laukumu. Tā kā šis te īpašuma tiesības ir tas, kas ir jāatrisina Rīgā, un tādēļ arī iedzīvotāju iesaiste un īpašnieku iesaiste ļoti svarīgi, tāpēc tas arī valdības līdzdalība ir ļoti svarīga. Ir jāizmanto iespējas, ko piedāvā arī Eiropas Savienības struktūra fondi. Tas arī būtu ļoti būtiski. Es domāju arī, ka ir vairākas grupas, teiksim, aktīvas grupas, kas ir spējušas arī piesaistīt struktūra fondus dažādiem mājokļu uzlabojumiem. Daudzas valstis būtībā strādā šajā virzienā, ir nepieciešams izmantot jebkuras iespējas, jācenšas sekot līdzi informācijai, jābūt arī sociāli apzinīgiem, un man kā profesionālai liekas jābūt arī aktīviem. Būtībā jūs sakat, ka ja mēs palaidīsim šo iespēju, tad visdrīzāk, tad mēs vēl pat vairāk atpaliksim, nekā mēs jau esam atpalikuši. Mēs zaudēsim ne tikai we are shrinking continuously, and it's not only the suburban migration or the slow effect that is very much more also the migration out of the country. So exactly there, I guess, the socially invested person, the socially investing person is needed in this moment. So do we lose a track then? Are we like lost in I don't know. Es nezinu īsti, kā atbildēt uz šo jautājumu. Bieži vien mēs izmantojam šādus tēlēnus apzīmējumus, lai aprakstītu to, kas notiek, bet, jāsaka, brīžiem arī pārsteidz tas, cik noturīga Rīga ir kā pilsēta, cik daudz tā spēja izturēt un cik daudz Rīgas teritorijas spēja izturēt no pārmaiņu viedokļa. Mēs dzirdējām no dažādiem pārstāvjiem, no dažādu organizāciju pārstāvjiem. To vairāk kārt vakardien, piemēram, bija iespēja tikties arī ar privātu organizāciju, dažādu privātu pārstāvju speciālistiem, un tiešām abrīnojam tas, kā viņi spēja vispār tikt galā ar šīm te visām pārmaiņām, to pārmaiņu gūzmu, kas pār viņiem vēlas. Tad ir ļoti svarīgi arī izprast tātad, kāda ir dažādu iesaistīto pušu motivācija. Tas lielā mērā ir saistīts ar mūsu atbildību pret sabiedrību un sociālās struktūras saglabāšanu. Un citās pilsētās tas nebūs nekāds pārsteigums. Citās pilsētās, kā piemēram Parīzē, Amsterdamā, tiek mērķiecīgi veidot, tiek dažādot šī struktūra, mājokļu atbalstu un dažādu normatīvu aktu starpniecību. Šeit savukārt tā sociālā struktūra jau ir
ir diezgan jaukta, un tā ir galvenā Rīgas priekšrocība. Es domāju, ka ņemot vērā to, ka iedzīvotājs skaits ir krities, ne tikai ņemot vērā to, ka dzīvojamās platības apjoms tātad kvadrātmetros ir kritis, bet arī šis te mājokļu kvalitāte ir kritusies, un tas ir novērtojams Rīgā, un tas, protams, ietekmē tātad šo te iedzīvotāju izvēli. Tādēļ nepieciešams radīt, teiksim, šos juridiskos mehānismus un vidi, kurā šī kapitāla atjaunošana var efektīvi norisināties. Jā, paldies, diezgan tāda skaidra ziņa. You were very much stressing the interdisciplinarity, the multidisciplinarity all the time. I think that's very much what we all, many who are sitting here in this room, and we try to like work upon in the moment. I would really like to say one of the qualities, as you mentioned it, one of the qualities specifically in the last 2 or 3 years in Riga is that we have an emergent democratic attitude, that people really start to engage themselves, that they have a voice. Demokrātiskāk, piedalās aktīvāk un mēģina aktīvi paust savu viedokli, taču no otras puses mēs tomēr kaut kā nespējam komunicēt, apsēsties pie viens sarunu galdu un sākt runāt. It kā mēs visi redzam to, ka tas notiek un nepārtraukti jautājumi, kā tad mums visiem sasēsties kopā un sākt diskutēt par vienotu, teiksim, plānošanas metodu, teiksim, šādu kompleksu plānošanas pieeja. Tas varbūt jautājums arī klātesošiem. Kā tad mēs varam risināt vienot šīs te problēmas, kā Saša to norāda daudz pētījumu, daudz norāda uz to, ka ir nepieciešams tiešām liels darbs šajā ziņā. Tas ir interesants jautājums. Vai jums ir kādi jautājumi, komentāri, kādas idejas varbūt gribat padalīties ar saviem iespaidiem vienalga? Par ko? Interesanti, vai ne? You should say it in a microphone. Jums vajadzētu tomēr mikrofonā to pateikt, laikam. Time for action. I think laiks rīkoties. Things are happening. Es domāju, ka nenoliedzam Rīgā notiek šie procesi, kas tika aprakstīti, un politiķiem uzskatu, ka tas var sāk pakāpeniski pielekt. Līdz ar to viņiem ir jāsāk beidzot arī rīkoties. Un jāaktivizē, jeb jādod teikšana arī tiem, kam ir labas idejas attiecībā uz to, kā attīstīties, un kuriem ir skaidrs, kurā virzienā jāiet. Gribētu pateikties, starp citu, lektorē arī par brīnišķīgo prezentāciju, lekciju. Thank you, Sasha, for the presentation. Paldies, Saša, par prezentāciju. You're the professor, right? Jūs taču esat profesori, vai ne? Tātad jūs pasniedzat cilvēki, vai ne? Tieši tā. Vai jūs varētu īsumā pastāstīt, teiksim, kādas ir dizaina, jeb plānošanas izglītības problēma? Teiksim, kā izglītības iestādēm vajadzētu, teiksim, piedalīties šīs problēmas risināšanā? Es domāju, ka viens no iemesliem, un es esmu tiešām labi zinām kā ceļotāji, man patīk pārcelties no vienas vietas uz otru, tā kā es maksāju nodokļus daudzās vietās. Viens no iemesliem, kādēļ es sāku strādāt Kalgāriju universitātē, tādēļ, ka tā piedāvā maģistra programmu, kas ir tāda kā starpnozaru programma. Tā nav specifiska arhitektīva projektētāja programma, bet tā ir tāda starpdisciplināra starpnozaru programma. Un tā, es domāju, mūsu nākotnē mēs gribam panākt kaut kāds pozitīvs pārmaiņas mūsu sabiedrībā, tad ir jābūt tādai starpnozaru, starpdisciplinārai pieejai. Nav runa tikai par domāšanu, par līdzsvarotu attīstību, bet tiešām par solījumu pildīšanu. Ir nepieciešams kaut kāds pārmaiņas arī panākt. Un bieži vien arhitekti un ainavu arhitekti, pilsētplānotāji strādā katrs savā lauciņā un reti, kad sarunājās, bet ir nepieciešams arī saklausīt ekonomistu attīstītāju, teikt, to ir nepieciešams pilnvērtīgi piedalīties šajās diskusijās ar visām pārējām iesaistītajām pusēm. Un es domāju, tā ir galvenais mērķis starp nozari, jeb starp disciplinārai izglītībai. Protams, tās ieviešana nebūs vienkārši, tā prasīs vairākus gadus, bet tā ir šobrīd sabiedrības vajadzība, ja tā var teikt. Un tas arī nodrošinās to, ka tie projekti, kas tiks realizēti, būs daudz kvalitatīvāk. Es ticu pilnībā starp disciplinārai izglītībai, tāpat arī esmu pārliecināta, ka tas, ko
Rīgas Tehniskā universitāte dara. Tāpat arī Latvijas universitāte dara. Ir ļoti apsveicams darbs. It īpaši pārēja uz efektīvākiem, līdzsvarotākiem risinājumiem. Nav iespējams bez starpdisciplināras izglītības. Mēs varam izglītot dažādu veidu profesionāļus, kas ir speciālisti savās profesijās, kas būs nākotnes lēmumu pieņēmēji, kuriem ir jābūt spējīgiem izstrādāt šos projektus un, ja tā var teikt, pārdot, pārliecināt politiķus. Un tas ir šobrīd, ja tā var teikt, tas virsmērķis, un tas nav viegls uzdevums. Un arhitekti vieni paši vai pilsētplānotāji vienpaši ar šī uzdevuma realizēšanu netiks galā. Ir nepieciešams speciālisti, kuriem ir pietiekami plašas iemaņas, un interesanti dzirdēt arī komentārus no cilvēkiem, kas pēc izglītības bija ekonomisti, bet pēc tam pārslēdzās, teiksim, uz pilsētplānošanu. Rīt sadaļā bija interesanti dzirdēt viņu skatījumu. Es domāju, ka tas ir, šobrīd tas starpnozars, starpdisciplinārs izglītības stūrakmens, un mums ir nepieciešams arī iesaistīt students reālos pētījumos. Studies, it's also about studies where we work with real clients, and that has been a very important element of my career as a consultant to manā karjerā, kad es strādāju par konsultantu dažādās starptautiskās institūcijās, kā arī par mācību spēku. Mēs tāpatās arī veidojām projektēšanas un izbūves projektus, tādus pop-up tipa projektus, teiksim, ielas vai ārdurvju mēbeles Kalkarī pilsētā. Tas projekts tika īstenots ar mērķi, lai iesaistītu jauniešus. Mēs izpētījām apkaimi, konstatējām, ka bija nepieciešamība pēc šādas intervences. Un, ziniet, šādas te lietas joprojām ir populāras. Es nezinu, vai Kalkarī iedzīvotāji vienkārši ir disciplinēti, vai tāpēc, ka mēs spējām iesaistīt vairāk vietējos iedzīvotājus, bet katrā ziņā šie vidas priekšmeti joprojām atrodas tur, un cilvēki viņus izmanto. Cilvēki uz tiem spēlē šahu, un bērni spēlējās šajās smilškastēs, ko mēs esam uzsādījuši. Tā ir tā galvenā pieeja, ko es piedāvāju kā mācības spēks, proti starp institucionalitāte. Lieliski. Jūs piedāvājat arī pilsētvides akupunktūru konkrēti, stākt ar mazumiņu un virzīties uz lielumiņu. Šodien darba sesijās redzējāt vairākus nelielus projektus, kas tiek īstenot Rīgā. Un mums ir daudz, ko mēs varam piedāvāt. Tas varbūt nav nekas tik plaša mēroga, kas norisinās Tallinā, bet dažkārt šie projekti, neraugoties uz savu varbūt anarhiskumu, ir ļoti interesanti. Šeit ir daži no pārstāvjiem no projektiem. Ir atrod šajā zālē. Un es vēlos uzdot šādu jautājumu, vai šīs jaunās mazās iniciatīvas jūt, ka viņas ir vēlamas un ka viņas jūtās uzaicinātas kaut ko izdarīt pilsētas arhitektūras uzlabošanas labā. Varbūt kāds no Mana Rīga projekta varētu pakomentēt šo jautājumu. Paldies par jūsu lekciju. Tā bija ļoti nozīmīga. Šis saturs, ko jūs tajā piedāvājat, bija ļoti būtisks. Būdams Mana Rīga projekta līdzdalībnieks, kas vēlas sniegt atbildi Jonasam, varu sacīt šādi. Mēs nedarīt šīs lietas, ja mēs justos, ka mēs neesam laipni gaidīti un ka mēs esam nevēlami. Galvenā ideja ir saistībā ar šādu mazu projektu īstenošanu ir tāda, ka mēs vēlamies uzstādīt šos te
mēbeļu instalāciju projektiņus no paletēm. Un mēs to darām tāpēc, ka tas ir nepieciešami. Pilsētā ir nepieciešama šāda pieeja un šādi gadījuma izpētes pasākumi ir nepieciešami, lai iedzīvotājiem saprotamā veidā un līmenī tiktu nokomunicēts būtisks vēstījums. Un ar laiku šie cilvēki sāks iesaistīties. Viņi arī atbrīvos vietu un telpu tam un palīdzēs arī īstenot šos projektus. Un, manuprāt, interese par tiem palielinās. Jūs zināt, ka mēs neesam pirmā iniciatīva, kas strādā ar līdzīga veida iniciatīvām. Mēs strādājam ar citiem projektiem, kas arī ir nozīmīgi, kas, piemēram, tiek īstenoti, pieņemsim, Āgenskalna tirgu un citu vietu arī. Es nezinu, vai es atbildēju uz jūsu jautājumu par to, vai mēs esam nepieciešami. Es domāju, ka mēs esam nepieciešami, jo tāpēc, ka tas, ko mēs saņemam no kopienām, no sabiedrības, tas liek mums justies labi. Un, manuprāt, ir nepieciešams izvairīties no šīs te profesionālās valodas un startēt tādā vienkāršākā līmenī, pieiet pie cilvēkiem un aprunāties tādā veidā, kāds viņiem saprotams. Un nepieciešams dažkārt arī atturēties no šīs lejupvērstās plānošanas, kad kaut kas tiek uzspiesta. Mēs uzskatām, ka mūsu vietējā sabiedrība aicina un gaida, lai mēs kaut ko darītu. Pat mikro līmenī. Bet mēs zinām, ka vajag sākt ar mazumiņu. Vai drīkstu piedāvāt komentārus no savas puses? Mazumiņš ir patiesībā skaisti, un es domāju, ka ja vairāk cilvēku uzzinātu par to, tad tas noteikti kļūtu arī vēl populārāks cilvēku vidū šī kustība un šis intereses apjoms. Daudzās apkaimēs ir nepieciešama šāda projekta, jo tāpēc, ka šie cilvēki ir pelnījuši savu identitāti un savu vārdu, un viņiem ir nepieciešami savi akcenti un savas stratēģijas telpas izveidē. Un ir ļoti nozīmīgi uzsvērt, kas ir cilvēkiem svarīgs. Ja jūs izvēlēsieties iestādīt koku, tad noteikti šis koks paliks, jo tāpēc, ka cilvēki ciena šīs zaļās un zilās vērtības, kas atrodas Rīgā un kas tiek izveidotas. Es arī esmu redzējis to, ka šeit ir sastopams ļoti plašs talantu loks. Šeit ir daudz talanta. Dizaina ziņā talanti sastopam gan Rīgā, gan Jelgavā. Jelgavā es apmeklēju vakardien. Šeit ir uzstādīts gājēju tiltiņš. Un to ir īstenojis vietējā pašvaldība. Protams, pastāv milzīgs radošo talantu apjoms šajās pilsētās. Mēs varētu varbūt pat debatēt par arhitektūras kvalitāti, un laiks parādīs, vai šie te elementi ir bijuši veiksmīgi vai nav bijuši veiksmīgi tie, kas ir uzstādīti. Taču es domāju, ka tas ir nozīmīgs identitātes elements. Un ir nepieciešams atklāt vietas un to patieso skaistumu vai unikālo konkurētspējas priekšrocību. Un es domāju, ka pēc tam lēnā garā arī citas apkaimes sekos. Un dažas jau ir sekojušas, īstenojot savas iniciatīvas, vai arī tās ir sekojušas tirgus loģikai, tā, ka tās atrodas tuvāk centram, tās ir bijušas proaktīvākas un tā tālāka. Tām ir varbūt bijusi plašāka zaļā telpa, kur neviens nav līdz šim novērtējis un aptvērs tās priekšrocības. Bet jebkurā gadījumā jums ir būtiskas, nenovērtējamas iespējas atstāt savu pirkstu nospiedumu uz šīs pilsētas nākotni. Šī ir skaista pilsēta, kas ir spējusi 800 gadu gaitā un vairāk izturēt laika pārbaudījumus. Igors Vatoļins, esmu žurnālists. Man ir vispārīgs jautājums, kuram ir arī pāris praktiski aspekti. Šis jautājums ir šāds. Kāpēc
citas vietas atrodas vairāk vai mazāk ilgspējīgas attīstības ietvarā, turpretīm citas nē. Respektīvi, kādas ir mūsdienu tās kvalitātes, kas padara vienu vietu pilsētu vidi un atšķir to no lauku apvidiem. These urban areas, are they urban now with some specific qualities? Or it is just historical, just heritage, legacy? And now we're living in Marshall's McLuhan's global village with some crazy money, just running, and we don't know, in irrational way, stopping somewhere and then running further. So, modern city, modern urban development, why? Well, this is a difficult question. I must admit that I'm a person who loves cities and has spent a un es esmu pavadījis praktiski visu savu dzīvi, mēģinot izprast pilsētu burvību un mēģinot uzlabot pilsētas. Līdz ar to mums ir tā kā savi aizspriedumi pret pilsētām, bet es esmu strādājis gan Eiropas, gan Ziemeļamerikas, gan Āzijas pilsētās, un ir pārsteidzoši vērot ka tas, ko pilsētas piedāvā, ir tāda nedaudz neprātīga, juceklīga identitāte. Tas parasti ir sauszemēs, kaut kur sauszemes vidū, bet vienalga, kā magnēts pievelk cilvēks, pat nevienmēr atrodoties pie upes. Varbūt, ka tās ir karjeras iespējas, darba iespējas, varbūt, ka kultūras pasākumu piedāvājums, varbūt tas ir, tā ir iespēja izpaust. Varbūt, ka tā ir vietas unikalitāte, kaut kas nav raksturīgs, varbūt lauku teritorijām. Pilsēta tāpat arī piedāvā tādu bezpersonisku, jeb anonimitāti. Fakts, ka jūs dzīvojat ar kādu kaimiņos, nenozīmē, ka jūs esat draugi vai pat pazīst. Un bieži vien arī šodien dzirdējām no daudziem iepriekšējiem runātājiem, bieži vien, teiksim, tie kontakti, kontaktēšanās, socializēšanās iespējas, ir varbūt tas, ko pilsēta piedāvā. Es domāju, ka iespēja veidot kontaktus, tāpat tās arī socializēties, saglabājot arī kaut kādu anonimitāti, varbūt ir tā pilsētas burvība. Pilsētas veiksmīgi piesaista cilvēks tādēļ, ka pilsētas piedāvā ļoti daudz, ko ļoti dažādu nodarbju klāstu, gan ekonomiskā ziņā, gan sociālā, gan personiskā līmenī. Un es domāju, ka tas vienmēr ir bijis svarīgs veiksmīgi pilsētu faktors. Es domāju, ka daudzas pilsētas nav spējušas to atdarināt. Ziemeļamerikā zinat, protams, ka ir šīs priekšpilsētas ļoti attīstīta parādība, jeb izplatīta parādība. Un mēs pakāpeniski arī redzam to, ka cilvēki atkal pārceļās uz centru, jo tur ir tā daudzveidība, tur ir tā arī, varbūt tā neprātīgā, varbūt kaut kāda trakulība, iespēja dzīvot kaimiņos ar dažādu veidu cilvēkiem, dažādu profesiju pārstāvjiem. Un, tas ir iedvesmas avots, šāda daudzveidība var arī iedvesmot. Un es domāju, ka tā trūkst priekšpilsētās, un mēs, protams, arī mērķtiecīgi strādājam pie visā nodrošināšanas arī priekšpilsētās. Atsevišķos gadījumos, tās romantiskās jūtas, ko mēs visi lolojam pret lauku pilsētiņām, mazāk un lauku pilsētiņām, kur viens pazīst otru, un kur ir pilsētas, tā teikt, galvenais laukums. Tas pakāpeniski tiek kopēts priekšpilsētās, bet tas nepiedāvā to daudzveidību, to dzīvelīgumu, ko mēs varam pilsētās novērt. Kopumā, teiksim, skatoties, kāds ir attīstības
attīstījies vēsturiski. Cilvēkus pievelk pilsētas, ir pievilkušas. Dažas pilsētas zaudē savu pievilcību, dažas iegūst to. Tas, protams, ir saistīts arī ar zināmiem zaudējumiem pašai pilsētai, ieguvumiem pilsētām. Ir pilsētas, kas tiešām zaudējuši savu statusu, arī milzīgi impērija, galvaspilsētas, kas nekad nav atkuvušas savu agrāko impērisko statusu. Līdz ar to šobrīd pilsētas tiešām ir tādas dzīvelīgas vietas, kurās tiešām nodrošina tādu līdzsvarotu attīstību. Un tas varbūt ir tādēļ, ka tajās koncentrējās gan cilvēki, gan dažādi aktīvi līdzekļi, gan privātās, gan valsts investīcijas, kas arī ļauj pilsētai augt un saglabāt savu pievilcību. Un, piemēram, varam paskatīties uz Vecrīgu. Vecrīga jau pat pa sevi ir dzīvot spēju pilsētas daļa. Cilvēki Vecrīgu izmanto dažādiem mērķiem, dzīvošanai, izklaidēm, atpūtai. Nu, un, protams, ka tam ir savas priekšrocības, ekonomiskā, sociālā ziņā, kas lika tātad tālāk augt pilsētai no Vecrīgas, pilsētai, kādu mēs nevaram redzēt lauku teritorijās. When we summarize, then we can say līdz ar to mēs tā kā pavalkot svītru zem jūs teikt, varam teikt, ka Rīgai nepieciešams apkaimes, tā kā jūs tās definējāt. Rīga nebūs nekas bez tās apkaimēm, bet Rīga arī nebūs nekas bez tās vecpilsētas. Līdz ar to mums ir nepieciešama gan vecpilsēta, gan arī apkaimes, jeb rajoni, kas soļo vienā solī. Ko vēlreiz gribētu pateikties jums par prezentāciju, gribētu tiešām pateikties par to aizrautību, ar kādu jūs attiecaties pret pilsētām, pret to dažādām iezīmēm un ar to aizrautību, ko jūs kā arhitekts un pilsētu plānotājs arī paužat, runājot par to, kā no sociālā, no sabiedrības viedokļa pilsētām būtu jāmainās. Paldies jums!